det här är alltså fredagen den 14 januari och klockan är snart 9 på förmiddagen. Och vi är nere på Serörs förråd där vi håller på och lastar en stor långtradare på 90 kubik som ska gå till Lettland. Och vi ska åka på söndag från Stockholm. Och det här är Stjernströms åkeris långtradare som har kommit hit. Och vi lastar den med massor med kartonger som är kläder och skor och porslin i. Och vi har möbler och vi har en faxapparat och vi har toalettstolar och sådana här sanitetsgrejer med oss. Och det här ska till ett barnhem i Lettland då, som heter Likemi och som ligger 18 mil sydväst om Riga och där vi har varit förut med hjälpsändningar. Och det här är en ganska stor sändning då som ska komma fram dit på måndag kväll sent hoppas vi. Filma här. Ja, ska vi se. Ulla, är det någonting kvar här inne? Eller är allt utlastat på gården? Nej, nu tror jag att det mesta är utlastat på gården och det som är kvar här, det är sånt som ska gå till kommande resor till Bosnien och till Lettland längre fram hoppas vi. Nu är det måndag den 17 januari och vi har kommit fram till Riga och till den ryska skolan där vi ska lämna av en hel del saker. Och vi har åkt ifrån Tallinn i morse dit vi kom klockan 9 och vi har passerat tullen i Ainas redan vid 12:15 och det tog bara 2 timmar, allt gick alldeles utmärkt. Och vi har haft jättefint resväder, sol och blå himmel, men här är det snö och lite kallare. Och klockan är 4:30 nu ungefär. Och vi står och väntar på att långtradaren ska få köra fram till skolan här så vi kan börja lasta av. Ja. Jos se visviskraut, jos voit laittaa, jos voit ammeernat, ja? I say... Some say not translated maybe. Usually hope maybe all car we will get. And driver say, no problems, driver say. Oh. Där, kan ni backa lite bak? With higher education usually on paper 77%. But with this additional payment for previous student, they can get maybe 100 on paper. This means 66 on the hands. 66. Because 34% are taking like taxes from every month that you get.
Last time you were, it stormed really. Ja, It's your. 1, 2, 3, 4, 5, 6. It's your. As you see, some desks are old, right? And they compete among themselves. And teachers actually give possibility those who get better marks and they sit in these new desks, the other in old desks. Du säger vi stridas på det bästa. Yeah, it's that. They quarrel. Who will take the better places? And usually those who get better marks, and they take the best desks. What? Yeah, oh my God. Very bad chalk we have. Yeah, and old systems, maybe you have forgotten that. Yeah. Yeah. Sure, this place is very ancient. On the counter. This. Oh, Anita, go back in. Stay somewhere here or sit maybe here or to open. So, okay? Ja. Oh, yes. Yeah, this Borde one. Yeah, stanna. Nu är vi inne på rektorns expedition. Det ligger inte långt i någon Det är bokhyllor som var med förra gången också. Det kan ligga i... Das meiste ist Sonnens meiste. Då är det exakt där gamla maskiner. Ni kan inte misskas. Попаду время. Jag sa det, vilka frågor. Maybe some. Yeah, this is last. This not this year, but in December 1999. It came and they made a fair, and were in together with Sport Academy. Where from Sweden? This is Gunilla. Ja, just det. And Tia. Do you know somebody, Tia? She was first time. Where is Jan? Maybe Jan can explain. Do you know? Jan? Pia. Pia, yeah, Pia. Gunnel. And this is Eva's father. Yes. Yes, Yeah. And this is our this school year. Show us rooms. Yes. Shower rooms. Oh, it's all my school. Everything. Whoa. And it's shown it and you will see how it looks. Hela den här foajén hade sån här äcklig färg, sån här lila färg eller någonting som jämförs med. Det här är ju grejer ryssar i det lettiska samhället. Därför den här skolan år 2002 kommer att vara lettisk skola. Det kommer inte vara någon skillnad. Och det måste ju komma en lettisk ledning. Det finns inga ryska lärare kvar utan bara lettiska. Skolotāji ir Krievijas skolotāji. Ir, bet viņi mācās, viņi noliek latviešu valodu papildina un mācās. Jā. Latviešu skolotāji, bet 30 tikai skola. Ungefär 20 är letter som är lärare och 30 är ryssar.
De måste alltså klara av någonting som vi i Sverige kallar för rikssvenska, alltså rikslettiska. Så att för att de ska vara godkända lärare. Men annars undervisningen går ju på ryska fortfarande. Men barn alltså kommer, i jämförelse när vi kom här in första dagen där ingen av barnen hälsade i princip. Idag barn hälsar på lettiska när de kommer in. Så skillnad är inte bara hur man ser ut men även annars. Det är fantastiskt. Ja, klockan är nu 20:11 och vi har väl varit här på Likem ungefär nästan en timme. Och vi har packat in våra grejer och vi har precis fått lite mat, eller lite mat, rätt mycket mat. Och resan hit gick ovanligt bra. Det var rätt fort i tullen och i övrigt så var väglaget rätt bra. Och så. Nu begär vi lite Vasas vakars un bija griežu vāli, smaržo pēc laimes pie Daugavas. Smaržo pēc laimes pie Daugavas, apašu kājas un iešu, bet vai tās pasaules malās vēl vasaras vakars un vīgriežu vāli smaržo pēc laimes pie Daugavas. Smaržo pēc laimes pie Daugavas. Dzīvoju Daugavas malā, aiz gražas pali un atkal jau. Vasaras vakars un vīgriežu vāli, smaržo pēc laimes pie Daugavas. Smaržos pēc laimes pie Daugavas. Sirdija sakniņa mana, atveram pārliecies liepozās. Vasaras vakars un vīgriežu vāli, smaržo pēc laimes pie Daugavas. Smaržo pēc laimes pie Daugavas, apašu kājas un iešu, bet vai tās pasaules malās vēl vasaras vakars un vīgriežu vāli, smaržo pēc laimes pie Daugavas. Ja, nu är det tisdag morgon, klockan är ungefär 9 och vi har precis påbörjat avlastningen. Här i Likem på barnhemmet så är det en hel del snö faktiskt fortfarande.
Ja, här är alltså klädförrådet. Skor. Ja. Nu är klockan 12. Det är fortfarande tisdag och avlastningen är klar. Vi har fått i oss lite kaffe och vi sitter i bilen och är på väg och ska åka till en ort som heter Madonna. Och där ska vi lämna över lite grejer till ett par barn som drabbades av en brand i höstas. 3 syskon och båda föräldrarna blev innebrända och de återstående 4 syskonen bor hos en farbror, tror jag det är. Vi har plockat i ordning lite grejer, kartonger med kläder och lite skor och lite andra saker som vi har med oss. Ska vi åka över med vår minibuss. Vi har lite tankefrågor här om vi får plats med bussen. Du ser det, den som åkte över redan. De fortsatte ju där nu. Den åkte över redan, åker där. Det var en hängbro på vägen. Om du går över igen och filmar bussen från andra sidan, det är snyggt. Så hämtar vi den. Ja. Ja, on tad reku te uz Lubānu. Här är vi just nu. Och vi är, och mēs īstenībā esam šeit kaut kur aiz salas līkumos. Te mēs esam. Jūs esat Lubānā? Nu tagad mēs esam Lubānā, bet mēs dzīvojam šeit. Jā, otrā pusē. Mums bija tīri nerausim. Nē, tikai tā. Kāds nu ir tāds ir? Jā. Att vi sāk uzlaboties atkal. Under de åren som det har gått nu så har det minskat barnafödsel väldigt mycket, men vi har ganska goda prognoser att det skulle kunna vända. Jag skulle vilja tala om för honom att vi har ett mycket fint projekt, ett våtmarksprojekt, rening av avloppsvatten som har rönt mycket stort internationellt. Runājot par šo te mitrām zemēm un par zemi vispār, mums ir Uksels un tā arī viens projekts, kādā veidā mēs ar dabas palīdzību attīram ūdeni. Arī pie mums var. Tas ir diezgan liels internacionāls projekts un daudz no citām valstīm ir braukuši skatīties, kā mēs to darām. På 22 hektar så tar vi bort ungefär 20 ton kväve. Apmēram mums 22 hektāri. Det är en Monika Taimana sticker. Jā, mēs esam to dzirdējuši. Tiešām? Jā, ziņa līdz Zviedrijai. Nu har vi kommit till det ställe där de här barnen efter branden bor. Vi håller på precis och lastar ur här i bakgrunden. Kafiju uzliksim. Kas?
Nav, es tūlīt aiziešu. Pagaid, ne, Mārcis, labi, ej. Pagaidies, Mārcis aizsūtīt. Es aiziešu. Nu, davai. Paldies. Okei. Aj, Sören, ta bort magen. Ta bort magen, du skymmer magen. Sören, kan inte du gå? Jums jau droši vien izstāstīja, kad spīsa. Ko? Tā ir minēta nodrošinās viņa patajā momentā, bet vairs citur nav, kur tad uzmetāji nopietināšana? Tā, kas mums ir galvenais? Aizsūtīja pēc citā skolā. Raistumā. To aizvedē, tur, kur viņš druscīt ir. Tur nebija jāmūt. Kustību traucējumiem, bet viss jā, nu, ja jūs esat pats, kas bijāt Baltazrā. Jā. Nu, tad jums ir apmēram skaidrs tas viss. Den fjärde pojken som jag sa som han har åkt till en annan skola där de får extra hjälp. Det här är deras son och de här 3 killarna är de barnen. Ja. Är det långt härifrån de har huset? Vai tie laukuma jums ir tālu no šejienes? 8 kilometri. 8 kilometri. Nu, tur var izbraukt cauri. Nu, meitene mācās 8. klasē, vecākais dēls 6. klasē, 4. klasē un 1. klasē. No 1. klasē mācās mazais kopā ar Roļģertu Amrilēm, kas ir, viņiem bija 2 1. klasē mācās. Nu, Pēteris mācās 2. klasē. Viņa brālis, to mēs aizvedām uz Reiskumu, nu, viņam ar kustību traucējumiem ir. Bet to bildīt vienīgi, nu tā pirmā bildīt, to vienīgi var parādīt. Mūsu ģimene 6 cilvēkiem 12 latu mēnesī par ūdeni. Tagad nāks arī par šitiem klāt. Par nāk brāļi klāt. Man šodien pateica, ka 37 lati mēnesī. Par ūdeni? Par ūdeni, jā. Nē, nu, mēs tur novienojāmies, ka viņi liks skaitītāji, nu, kā saka. Jo, nu, mēs tik daudz tā ūdens nepatērējam, lai būtu jāmaksā kaut kādi tur 37 lati. Man betalar 20 latt för uppvärmning och sen betalar man för vatten. Och man betalar 12 latt för vatten. Men genom att det har kommit till mer medlemmar så får de betala mer. De har räknat fram 37, men då har han sagt att de tar inte så mycket vatten. Jag menar små barn tar inte bara så här vatten rakt av. Så därför ska de sätta in sån här räkneapparat så de kan betala det som verkligen kostar. Får de en sorts hjälp då för extra barnen då från kommunen, samhället? Vai kaut kā, teiksim, palīdzība, ka jums ir 8 bērni no jūsu pašvaldības? No pašvaldības puses man solīja it kā daļējas brīvpusdienas apmaksās. Nu, vai 2 vai 4. Viņi konkrēti nezinu, jo arī doma nav tik bagāta, lai kā saka, viņi varētu man to nosponsorēt. De har sagt att de kanske hjälper till med fri lunch på skolan. Men man vet inte om bara 2 som får det eller alla 4 som har kommit till får det. Själva kommunerna är inte så rik så de kan sponsra hur mycket som helst. Men borgmästaren vill ju ha ökad barnafödande. Det måste vara en mönstermedborgare. Priekšsēdētājs grib, lai būtu vairāk bērnu. Būtu nauda, būtu bērni. Būtu darbs, būtu bērni. Det finns bara 2 svar. Kommer det att finnas pengar kommer också barn att finnas. Kommer det att finnas jobb kommer det också att finnas barn. Bet es domāju, ka tas viss cauri tā. Latvija vispār liela problēma. Det är ju inte bara här, det är ju över hela Lettland, över hela landet. Un tieši par īri jums nekas nav jāmaksā? Par īri mums ir privatizēts. Es noprivatizēju dzīvokli 146 certifikāti. Valsts vērtība viņam 3090 lata. Han betalar ingen hyra därför han har privatiserat den här lägenheten. Han har betalat det med sina certifikat. Det är alltså en kompensation som lettländare fick för alla år som man har varit under Sovjettiden. Och det var 146 sådana certifikat. Staten har värderat den här lägenheten till 3900 latti. Jag förstår. Sören sāk smaidīt par 3900 latiem var dabūt labāk dzīvokli. Nē, nu jā, vienkārši uz doto momentu. Skolai tepat pāri upei.
De är väldigt glada att de har den här lägenheten. För skolan är precis på andra sidan av floden. Det är ingen beskattning, så förmögenhetsskatt och sånt på att han äger en lägenhet. Jums nav jāmaksā nekāds nodoklis, ka jums ir privatizēta dzīvos kaut kāds īpašuma nodoklis. Jā. Nu, bet tas ir tāds smieklīgs. Tur tik tiešām ir, man liekas, santīmi. Nu, santīmi var sakot rēķina viņi pa visu māju, pa visiem dzīvokļiem. 30 santīmi mums bija, nu, to tāda smekla nauda. Det är väldigt liten penning, det är ungefär 30 santim eller någonting, så det är ingenting man bryr sig om överhuvudtaget. Det har du underskrivet. Det kan jag inte. Ja, eikä var arī te piedāvāt. Är det någon som vill Gunalai un viņi savukārt ielika sludinājumu avīzē un tādā veidā tā naudiņa ir atnākusi. Un tad viņi tajā laikā atbrauc, mums bija izstāde Rīgā. Viņi atbrauc un tad mēs aizbraucām pie puikām uz Baltazaru viņus apciemot. Un tā mēs teiksim turpinām. Mēs pat starpē laikam bijām pa vidām. Pirms tam un pēc tam mēs bijām. Tad, kad mēs pie viņiem ciemos braucām uz Rīgu. Jā, jo tur uz to momentu, kad... Un tā mēs tā Gunela ir e-mailojusies ar to Osu, ar to direktoru Baltazarā. Un tā mēs caur viņu uzzinājām, ka Jā, nē, jums mūsu adresi tagad ir. Jā. Nu jā, nu atsakot, jā, jau kas, kā saka, tad jūs varēsiet mūs, kā saka, dabūt rokā. Es īsti nezinu, un ir grūti, teiksim, kaut ko solīt, bet mums tas princips, principā, ir tāds, ka mēs mēģinām tie, kur cilvēki grib Zviedrijā palīdzēt, teiksim. Šitā te viņiem dots. Du kan inte få något. Arbus ciemiņus no Okselas rundā. Visi ļoti priecīgi. Priecīgi direktori, priecīgi bērni, priecīgi visi darbinieki. Mēs jūs visu laiku gaidām kā mīļus darbus radiniekus. Mūsu bērni šodien sagatavoja priekš jums koncerts ir teatrālē izrādē. Skatāmies visi kopā. Sa
bērniem. Bet tagad mēs dziedāsim par rūķīti, kas dāvina bērniem dziesmiņas. Bet tie ir tādi, man kaut kāda īpaša saskaņa ar viņiem ir iznākusi. Un redziet, puiši vienu meitiņu varējām atrast tajā grupā. Bet paši dzirdēsiet, man šķiet, ka viņi tie ir labi dzirdēti. Un tā mums sanāca, ka mēs patiesībā ciemiņus gaidījām Nākošā dziesmiņa palikusi no Ziemassvētkiem. Bērniem arī ļoti, ļoti patika. Tāda nedaudz skumīga. Bet nu arī prasa, katru reizi ir jādzied. Tā mēs dziedam. Tagad tā viena māsiņa nodziedās. Saulīte ar zobiem iet, vēders tikš atnākt.
noklausījāties. Tagad dosim vārdu nākošajiem māksliniekiem. Nu, kas ir ar karotēm? Vai drīz būs gatavas? Būs! Nu, pielūko. Es jau teicu, aiznesīšu ducini Ļenkanu mātei. Svētdien Ļenkanu Mārai kāzas. Ko šī liks viesiem galdā? Kur tu esi līdz svētdienai varu duci pataisīt šodien, tad piekdiena? Kas taisa, tas pataisa, bet tu jau ar kruķu kruķējumus. Nevaru nemaz izprast, kam man tāds krusts ar tevi uzlikts. Kas tas par krustu, laižat mani tik prom, vairs nebūs krusta. Ēči kā, tās jau tev gan patiktu pa pasauli blandīties, lai te mēs vai sitamies nost, lai te mēs vai mirstam badā. Bet jūs tad teicāt, ka es nekā nestrādāju. Nestrādāju, lielāks tāds. Barojams kopjums tu esi, kur mums tagad maizes kumosu nopelnīt, bet nu netiksi tu netiksi pa pasauli. Un pie saimniekiem ar taisni pēc tava prāta jau nenotiks. Ko tur atkal klēro? Kas tev tur bija? Jūs tak redzat, karotes grebu. Nebija tev karota, demāni mani. Meklējiet, kas tad cits bija. Ko tur atkal klēro? Tu tak svilpi. Kas tev bija rokā? Ārē karote. Nebija tev karote, nemāni mani. Kas tad cits bija kā karote? Kāpēc šī roka tāda stīva? Vai, tas jau man no grēkšanas nevaru ne pirkstiņa pakustināt. Vai. Nu, pielūko, nebūs līdz vakaram gatavas, ieslēgšu tevi klētī un miega nevienu acu paģēmienu. Kā tas var būt gatavs? Man tik jādara govis pa mežu. Vai tu vari pret karot, tad pat dienvidu nedabonu pagulēt? Tā nav mana darīšana, klausi, ko saku. Kam tad esat tas pelnītājs, kāpēc jūs bērni? Ko? Tu manus bērnus? Tev būs darīšana ar maniem bērniem? Tev tas bērns meisam patiktu, lai mani bērni tik strādā, lai tev nekā nebūtu ko darīt. Tu man tā drīkstēsi atbildēt? Man? Kur tā žagars, kur tā vica? Šūtuni, jūs sivens izlas noedzels, slēž liekas vaļā. Ak tu žē, ko es esmu nogrēkosi, ka man tāds krust? Nu pie visa tik tu vienlainīgs, tu man dabūsi. Nāciet, var nākt, nav neviena. Ko mēs spēlēsim? Spēlēsim, sprīdīt, vai tu arī nāksi? Nāc sprīdīt, nenākšu viss. Jā, mēs gan iesim šādūkties, lai pūs. Viņš jau no pamaites pērienu dabūjusi. Patiesi dabūjusi pērienu. Lai viņš rūkstu rūguma pods. Rūguma. Nu, ko mēs spēlēsim? Kas dažā? Vistiņas. Labi, spēlēsim vistiņas. Ak, tu viens tāds. Traķiet, ko te es jums izdarīju? Skat, ko viņš taisa? Ripas viņš taisa. Nu, pagaidi, es pateikšu pamātei. Sāki domā
Ska ar stabuli taisu varu, un ko jūs man padarīsiet, es jums knipi priekšā aizsniegt. Es nemāku, palādi man atnipi, et vēl nemāku. Palādi man atnipi, et vēl nemāku, nelādīt vidā kaut knipi. Nāciet, bērni, kā viņš tāds, spēlēsim bum, bum, vecā māte. Bum, bum, vecā māte, bum, bum, vecā māte. Kas būs vecā māte? Es! Bum, bum, vecā māte, es tev lūdzu piekritīt. Bum, bum, vecā māte, es tev lūdzu piekritīt. Kādu malku kurināji? Bum, bum, vecā māte, es tev lūdzu piekritīt. Vecā māte, kādi ēnu pirkskrāti, circeņs veda vēdnieku, viņu būs un leca panāktos, circeņam vienu grekus būsīs aptavīlaini. Aktu viens, kāds kāpēc mums jauc, bet nu tad dabūsi sūkans. Kas tas par apsprāci? Es jums gan rādīšu, tiesot bērni, taisot pasaulē, kāds labums ar tiem pasaulē gaidā. Vai, mana jaunā sēga, bērniem ir tās pirmais caurums. Tādi bērni, kāds labums ar tiem pasaulē gaidām. Drīz jau pastora diena būs klāta. Ārē, kur tu esi, bendas mais? Es tev gan rādīšu. Domāju, es nevaru tevi rokā dabūt. Nu, kaitini tik tu mani. Būtu man tik kāds metamais pie rokas. Ārē, ko tu taisi? Ripas tu taisi? Nu, mēs esam šķirti ļaudis. Tagad tu vari kādu zobus vadzīt. Prasīsi tik tu man nē. Nē, kundzim, 3 reiz pērienu to tu dabūsi. Tad tu paliksi kā pūpēžas rāvis. Šutuna, biezā putra piedegusi. Vai, manu vai! Ko es esmu nogrēkusi, ka man tāds krust? Nu, tu mani vēl pieminēsi. Nu, lien no krāsni zemē, te nu bija lielais drošnieks. Bēgas krāsni, vājamo bērienu. Es nu gan uz krāsni nebēgtu. Jūs mums tik siks no pēderi, 3 dienas jau tu ne putras palos nedabūsi. Pamāde kā pūčis. Atlaid mani mierā, tu tik esi vainīga. Kā es? Kas tas aplaisa pamāc jaunos, tā tik viņa vieta saskaitās kā pūčis. Un kas tad taisīja ripas? Kas tad mizoja stabules? Un kas mums izjauca rotaļu? Ko es runāšu ar tevi ar tādu strīdoņu? Pats tu esi strīdoņa. Lē, domā, ka es nemanu. Lieli cilvēki, tā kā mazas pupalēlītes. Ko tā viņa man neliek mierā? Es nelieku mierā, kas man ar šo? Vai, bērns, ko tu esi padarījis? Pamāte kā aizvilis papulu vērkulis, pakam pa putru un aizskrēja pie arāja. Bet, kad nāks mājās, lai Dievs tevi sargā. Kā nu mums abiem ies, sāp sirds kā augonis, lai nu vēl man kā, bet kad tev tik grūti. Neraudi, vecmāmiņ, es iešu prom. Kur tad tu, bērni, iesi? Es iešu pasaulē, vai tur vietas trūst, vai kas man te ķircina, spīcina, ēd un mīt. Brīnums gan, kur taču jāiet? Vai tu nu, bērns, vai tu nu nesam
taču esmu Lienīte. Tu gan, bet Lienīte, kas šī man par labo? Apsmēju vienu. Kā pēlīte esmu tevi vilkusi. Paliki maziņš, mātes piena nedabūja. Tev saprecēja citu sievu, lai Dievs tevi sargā. Katru pulmosu skaitīja, ko mutē bāze. Lai cik dienā mēs nēdu, lai tik tu izaugi. Bet tāds maziņš vien paliki, iesaucām par sprīdī. Nu gan drusku pastieties, bet lielais puses jau no tevis neiznās. Kaut manas acis to redzētu, kas ar tevi notiek, bet man jau 3 būs jālien kopā. Kas tevi apgādās? Pārnāksi no purva, sabristām zeķēm. Kas tev tās izšāvēs? Kas tevi aplāpīs? Neraudi, vecmām, ja zinu, cik tu labi esi, tik labi nav neviena pasaulē. Priekš kāda mājas dēļ dzīvoju. Man jau tas prieks vien pasaulē. Mīlēt, godāt un gādāt. Brūtu sprīdīt ar mani labs ganis, ko pagādātu. Es no tevis, ko gribu, nimam vajag. Redzi kā? Vai, ko nu dari, ja nu ienāk pamāte? Un es iešu un iešu. Ārē kā uzstiepies. Kur tas izstājies? Iešu mantu celt. Tur tālu lielā sila malā, tur govis ganīdams esmu pats redzējis, kā nauda žāvēja. Nauda žāvēja, tas melšas vien. Kāpēc tad neviens neatrod? Gan dūša tas atrod? Dūšinieks. Vecomāt, vai tā nav tiesa, ka var atrast mantu? Kāda nu bez tiesas? Vecos laikos jau atraduši ganu. Vecomām, kur mana tēva lielo lāpsta? Es gan zinu, kur tava tēva lielo lāpsta, bet neteikšu. Nu, ja tu zini, tad es arī zinu, pagaid. Urā! Bet nu sveiki! Labi, ka es līdz vakaram nokļūstu lielā sila malā. Vai, manu vai, nav vairs valdāms. Un es iešu un iešu. Un tu neskrisi visus tādu lielu silu, vai tu nezini, ko tur stāsta? Vilkači esot raganas, vēja māte un suņpurņi. Tu mājās apmaldīsies, mājās vairs netiks. Vilkači tevi sagrābs aiznesīs. Un es iešu un iešu. Un es nelaidīšu. Nelaid, meitiņ, nelaid. Tāda nelaidēja, kas var mani nelaist? Un tas, ka man kāda notešu aizturēt. Skats, cik viņš stipris. Pārnākšu mājās, uzcelšu pili, bet tevi jau nu gan tai pilī nelaidīšu. Man kāda note. Un par sievu tevi nemūžam neņem. Tu jau laikam dabūsi kādu princesi? Jā, princesi, jā. Atkal esmu mājās, ka vecā istabā ar sauglimtu, birzis, pļavas, meži. Mājās, atkal esmu mājās, kā gulbis pie ceļa piestājās, tā es gāju pa šo ceļu un gāju garām saules kalnām, garām Mežamātes pilī, uz laimīgo zemi, tā mīļais vectētiņš teica. Un lūk, kur ceļš ietecēja, šīdīs mājās. Mājās, atkal esmu mājās, bet sveicidus kā izmīs. Vecomāt, viedīt, vecomātis pat pārnākas sprīdītis. Dzirdat, viņi tur vienīgo vas?
Dzied māsīņa, tu pret mani līgo, es pret tevi Galilešu līgo, es pret tevi Galilešu līgo, es pret tevi Galilešu līgo, skaņu balsi radīdama līgo, skaņu balsi radīdama līgo. Kas tur tā tu? Labvakar mūsu ļaudis, labvakar! Labvakar, labvakar! Pārnāca no gan lielais vīns, pantu cēlājs, pasaules gāviens. Sprīdi, vai sprīdi, manu sprīdi! Kā mēs pēc tevis noilgojāmies? Dēli, mammu, dēli, kā manas acis to pieredzēja? Tīri bez gaismas palika. Āre, kur pamāte Anna? Nu, labvakar, labvakar, pārnāc jau nu gan, labi jau nu gan. Nu, pamāc sāderēsim, jo es esmu citāds vīrs. Kā tu nu nebūsi citāds vīrs, pasauli izredzējies? Bet naudas, liek mani, naudas. Kā mums tēlim tās naudas vajag? Ko tu veci runā? Te jau gadagas, te jau tik tiem 6 dēliem, bet mums jauniem. Pastāsti, kā tev tai pasaulē gāja? Nemaz te pasaulē neiet tā, kā stāsta, kad aiziet prom un skatās, tad izskatās šā, bet kad pieiet klāt, tad diez kā. Hehe, tam nu laikam labi ir gājis. Tērienu dabūjis. Vai tad citādi būtu nācis mājās? Ar tukšām kulēm. Tukšām kulēm. Sprīdīt, skat, kas tur nāc. Kā mēs tev dzīnāmies pakaļ. Kamēr pēdas vienu uzcināt. Kad tikām uz ceļa pa to vien. Kamēr šis šinīs mājās ieticēja. Kungs un ķēni, ja tu gribi mani vest atpakaļ, tad tas par brīvu. Ko es darīju tevis labā, to es darīju no laba prāta. Es gribu tos pusķēniņa valstības, ne princeses Zeltītes. Ko? Klausieties, ko viņš teica? Pusķēņas valstības? Un princesi par sievu? Oi. Ja tu tās pusķēņu valstības negribi, mēs tev spiedzt nespiedīsim, bet pasaki, kur tu liki tos ieročus? Kādus ieročus? Āre, tos, ar kuriem tu pārvarēji velni. Tos. Nu, ja tos. Saki. Jā, saki, mēs tev bagātīgi atlīdzināsim. Jā, mēs tev bagāti atlīdzināsim. Cik jūs man dosiet? Cik tu prasīsi? Nu tad, lai iet 3 pūri naudas. 3 pūri naudas? Dušīgi, prasi tik dušīgi. Vai pūri naudas? Vaidels, kur es dabūšu 3 pūri naudas? Meita tautās vadāma būs jādod liela maksa, ja nē, neviens pretī neņems. Nu tad, lai iet 1 pūs naudas. Atlaist nevajag, par ko atlaist? Kur tad tu dēls liksi pūra naudas? Tev jau tur līdz miršanas stundai būs jātup un jāskait. Pirksti nodevs dēls un spēkus izsulks. Paliksi savs kā žagars. Nu tad, lai iet tik, cik var kuļ
kuļķenē jau kam ir kāda kuļķene? Man ir kaut kāda čiekuru kuļķene. Cien. Būs ēvelnētika, bet nu lai. Bet nu dod šurp stabuli un sprunguli. Kā, bet to jau man nemaz nav. Kas tā par valodu? Kā tu tā māni? Kā es mānos? Jūs tik man teicāt, lai es pats kaut kur es esmu licis. Redz, kāds gudrinieks, kas to būtu domājis. Nu tad saki. Stabuli atstāju garām braucot Saules kalnā. To paņēma vēja mātes otrais dēls. Tā bija viņas stabule. Bez sprunguliņa man atprasīja meža māte. Tu bija man to zināt. Bet kas dots, tas dots. Esi pelnījis 10 kārt. Nu šķirsimies kā labi ļaudis. Un kad tev vajag stipra vīra, kungs un ķēni, tad tu zini, kur to meklēt. Labi, mans dēls, labi. Sprīdis, kas par malaci. To jau vien teicu. Es teicu, kad no sprīdīšus piedzīvosiet lielas lietas. Kā ne? Neviens man to negribēja. Kā ne? Es jau ar vienu ticēju, ka no sprīdīšu iznāks labas lietas. Paldies. Lai tev Visas sirds! Urā, sprīdītim! Lienītei, jā! Urā, lienītei! Un urā jums visiem! Urā jums visiem! Svešas zemes iztaigāja, gudrības pielasīja. Sveiks, lai dzīvo sprīdītis, pašas laimes muteklis. Tā, un tagad es jūs iepazīstināšu ar mūsu draugiem uz skatuves, kas te mums te piedalījās. Sprīdītis bija Leonīds. Lienīte bija Jana. Tā pamāte bija Natālija. Tā vecā māte bija Margarita. Bija īsta vecā māte, ja, bērni to? Tā ķēniņš bija Jānis Šīmanis. Kuri Jāni, nāc te priekšā, šur. Tik svarīga persona, nāc.
Tā, pirmā galma kungs bija Jānis Kuzmiņš. Tā Lienītes brālītis bija Mārtiņš. Tā pirmais puisis bija Māris. Otrais puisis bija Rusmans. Un pārējie bērni bija Marta. Diana. Edgars un Andris. Visiem Raivis mums vēl bija otrais galma puisis. Tā. Protams, teātris mums netapa bez pieaugušo piedalīšanās. Un pati galvenā mums te režisora bija Agnese. Tā skatuves dekoratori bija Leonīts un Juris Vanaks. Juris! Cik smalki viss te ir sacakots. Jurim un tu Leonīdam. Redz, cik Leonīdam daudz tālāk. Tā kostīmu māksliniece bija Rasma. Tā grima māksliniece Skaidrīte. Kārais dievums bija Silvija. Tā, un tagad vēl māksliniece. Tā kā pie mums ir atbraukuši no tālienes ciemiņi, tad mēs izdomājām viņiem katram pasniegt programmiņu. Pagaidiet, drusciņu. Tur ir tie seja, vai ne? Bet salīdzinoši kā tas ir Rīgas uzstāvs. Tur viss tās deklarants jau mums lēs. Jūs jau brauc komandu un jums it kā tie ceļi jau zinām. Problēmas arī zinām, vieglāk, drusciņi. Bet tas, kas ir tipiski Latvijai un muitniekiem, tas katru reizi ir jaunas problēmas, jauna papīra, jauns Vajag gudri paraksts. vienmēr izdomāt problēmas, ja? Forši, ne? Ja viņi nav, tad Mest till att någon som kommer med lasten och betalar liksom skatt och moms och bla bla bla. De är mer uppskattade än när de kommer med hjälpsättning för barn. Barn är ändå Lettlands framtid. Så det har vi pratat om mycket. Det där som jag vet inte, känns det någonting mer? Es zinu, ka jūs vakar Lazdonā bijāt, jā? Mēs bijām Lubānā. Lubānā. Mēs bijām pie... Ja, idag så är det onsdag och vi har tittat på en teaterföreställning och vi har ätit och druckit kaffe ihop med bland annat Länsstyrelsen Baranovski, och nu ska vi gå en sväng runt här och titta på barnhemmet. Det är ganska kallt. Säkert en 5-6 minusgrader och snö finns det här ute. Ja, nu ska vi gå. Det är tydligen en vanlig byggkonst med stenar som man har skruvat på.
Revistas un televizoriņš. Sony. Jāni. Sony. Jāskaties uzrakstīt. Sony. Ligger redan upplagd. Och nu har vi kommit till reningsverket. Ni ser de första stegen här. Sen om man tittar bortåt. Här så ser man slutstegen. Det här var ju fint. Kanske skulle tagit med mig den där tangenten. Jag slängde. Och äntligen, jag längtar efter det flera dagar. Я не мала це щитати мене на Ja. Oj. Lite körkort. Mutta Ylli ainakin primäärties. Jani, cât e de filme? Åh! Visi $, reizi tur. Filmstar. Palkiniet ekrānā tevi. Jā, var redzēt. Не, чисто прикол. Kapitāli. Baigi dārgais vērts. Сказано, когда хочешь, что туда хочешь, где получать, или ты не Grupa, Iveta, es sarunāju uz augšā uznesīs, vai nav jābūt? Jūs esat 14, jā? 14, jā? Jā, jā. Nu ska vi klippa in i köket. Sveicienu laiks turpinās 15:34 minūtes pareizais laiks pulkstenī 19. janvāri 2000. gadā. Šajā 19. janvārī tāpat kā visos 19. janvāros mēs svinam Angļu vārdā un sveicam cilvēciņus, kuriem šādi vārdi Anglis vai Tāls. Kā arī sveicam visus pārējos
šīs dienas svinētājus, gan dzimšanas dienas svinētājus, gan citu svētku svinētājus. Sveicam. Sveicienlaiks turpinās konkrētu sveicienu. Krīzierītēja Laivis Saima. Kas piedalās mūsu akcijā, laipnākais uzņēmums darbinieks 2000. Sveiciens no Līgas un vēlējums laipnākajā akcijā. Reiz uzspīdzi, viss sanāk, jā? Lai tad sanāk tā pirmā vieta, tālāk un tu tālās, jā, pirmā valda, varbūt arī ne, lai nu sanāk tā pati galvenā valda. Tā Līga vēl mums sūta dziesmiņā arī rādē viens pievienojas ar Krīzierītēja Laivis Saima. Un dzeramo, jā, vēl? Arī pēc secības, nu, tā teikt, nākušā. Tagad 1, 2, 3, aiziet. Kāds lielais stāv? Där vart du besegrad, sa du? Va? Vart du inte det? Bra. Ja. Nice.
Negaršo? Nec apakaļ. Tev negaršo. Sāc. Sāc, tev negaršo. Tas tev negaršo? Tā maizīt tev garšo? Jā. Te jūs gribētu. Te es jums atnesu. Joo, sausia vai? Ja. Nu tu sevi. Vanilla. Nej, men Ska vi ta det till nationen? Nej. Jag smäder inte. Vi ska inte äta så mycket för det är små tallrikar, vi ska dricka desto mer. Glasen borde större. Jag fick en ganska stor. Ja, större. Jag satte mig efter pratet och såg dem. Här är Janne Gustafsson, sen här ska vi se till Sverige. Vad kommer du med dina styrelsemöten med 40 kaffekopp? Jā, kaut kāds tiešām klusums. Vispār pie toaletes. Kur tad viņi rindā stāv? Nē, nu pasakies. Ja, nu har vi kommit till torsdagskvällen. Vi har varit i Riga och handlat lite grann på Salahallarna. Tagit en välbehövlig vila på hotellet. Och sen har vi gått till en jättemysig restaurang där vi har käkat mat. Och den bestod då av gråärtor. Det var någon sorts revbensspjäll. Vi gissade att det var får, det kan också ha varit fläsk. Men till det så fick vi lite olika sorts såser. Mycket vitlök har vi ätit. Vitlök kommer säkert att lukta om oss för flera dagar efteråt. Och vi kommer att fortsätta här i Glada Vänners lag då. Och det tar vi utanför filmningen. Jag får lite vitlökssås på också. Ja, så jag kläder så finns det. Sen becquerelmätt eller vad? Precis. Jättegott. Man sa Emil i Lundbergen. Ja, de tog till Riga. Ja. Ja, yes. 4. Och vi har precis kommit igenom tullstationen mellan Lettland och Estland. Och vi har gjort en liten kaffepaus efter gränsen och ska åka vidare mot Tallinn där vi ska åka med färjan sen ikväll. Och det blåser verkligen snålt här på slätten. Så att nu måste jag krypa in och sätta mig i bilen igen.
Janne! Nu åker vi till Tallinn! Tallinn! Kivalekku otsustas Tootsmani kinnituse varausaldajat koosolek. Varausaldajat toimusid keskkonna 12 miljoni kroonist nõuet ning töötajad tõrjuteid kokku 16 miljoni eest. Urmas Mastine koos partneritega kuulutab söönud ja Atlantis suured kollasest plastikust kõrvamärgid kinnitada veisele järgmisse kõrva. Siiani piisas sellest, et loomadel oli 10-kumalise numbriga plastmärk paremas kõrvas. Metallivaraste terrori alla sattunud Ida-Virumaa omavalitsused ministrile liikunud juhatajale möödumise soovitused terroriisikutelt värvilise metalli kokkuostunõudeid karmistatakse. Majandusministrile, siseministrile, peaministrile ning teede- ja sideministrile pöördumises märgitakse, et värvilise metalli vargused tekitavad peale majanduslikku kahju ka liiklusohtlikke olukordi, kuna sageli langevad varastusabeks liiklusmaldid ja teepiidad. Pöördumises märgitakse, et üha sagedamalt on ka elektrikaabli vargused, mis on võtnud kontrollimatu ulatuse. Ida-Virumaa omavalitsusliidu tegevdirektor Lengi Tõnisse sõnul ei näe omavalitsuste juhid muud võimalust, kui keelata litsentsimata firmadele. Ja, skicka fram den, ska titta. Ja, nu är det lördag morgon och vi har kommit av färjan och här i Sverige är det 24 minusgrader ute, har vi nyss fått höra av passpolisen eller tullen. Ja. Och även Evas bil, till slut så kom den igång med hjälp av Christer Hell. Och nu står vi här och väntar på att få komma ut ifrån området och sen så blir det raka spåret till Oxelösund.